Ņemot vērā situāciju ar COVID-19, kas negatīvi ietekmē gan darbu ar dokumentiem, gan būvniecības procesus, Daugavpils doma nolēma pagarināt atskaišu iesniegšanas termiņu pilsētas sakrālā mantojuma saglabāšanas programmas dalībniekiem no šī gada 31. decembra līdz nākamā gada 10. aprīlim. Šogad programma tika īstenota jau trešo reizi. Reliģiskās kopienas tāpat kā līdz šim varēja pretendēt uz pašvaldības atbalstu pētniecībai, konservācijai, restaurācijai un citiem darbiem ar sakrālām vērtībām. Līdzfinansējuma apjoms palika nemainīgs. 75% no kopējām izmaksām ar maksimālo atbalstu 5000 eiro apmērā. Pēc pieteikuma izvērtēšanas tika apstiprināti 7 projekti. Logu restaurācija Grīvas Svētās Jaunavas Marijas Romas Katoļu baznīcā, Svētā Pētera ķēdēs Romas Katoļu baznīcas fasādes elementu atjaunošana, fasādes atjaunošana un lietus ūdens noticis izbūve Daugavpils sinagogā, ikonas restaurācija Nīdrakūna vecticībnieku draudzes lūkšanu namā, dokumentācijas izstrāde lietus ūdens kanalizācijas izbūvē un šķūņu pārbūvē Vissvētā kās Jaunavas Marijas bezvainīgās ieņemšanas Romas Katoļu baznīcā. Dokumentācijas izstrāde apkuras un ventilācijas sistēmai Daugavpils pirmās vecticībnieku draudzes lūkšanu namā un pirmsprojekta darbi Svētā Aleksandra Ņevska pareizticīgo baznīcas garnizona kapos restaurācijas projekta sagatavošanai. Jautājumu gadījumā par programmu jāvēršas pilsētplānošanas un būvniecības departamentā. Jāatzīmē, ka līdzīga Nacionālās kultūra mantojuma pārvaldes īstenotā valsts programma, kurā arī piedalās Daugavpils un Daugavpils novada projekti, neparedz atskaišu iesniegšanas termiņu pagarināšanu. Tās jāiesniedz līdz šī gada 31. decembrim. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.